visiem. Man šķiet, es neesmu publicējis jaunu video jau kādas divas nedēļas, ja ne vairāk. Briesmīgais augstums, entās esejas, kontroldarbi un prezentācijas jau otrajā nedēļā pēc brīvlaika sākuma bija lielākie ietekmētāji, kas mani negatīvi nostādīja pret video filmēšanu. Es šo video filmēju jau ļoti ilgi, vienkārši nevarēju nekādīgi saņemties un pabeigt šo video, bet tā kā jūs to skatāties, es pieņemu, ka es to pabeidzu. Jau ir 2016. Gads. Es nezinu, kā jūs esat iesākuši šo gadu, bet es esmu iesākusi diezgan labi. Es neliku sev nekādus noteiktus mērķus, kas man ir jāizdara šī gada laikā, un neliku Facebookā bildes ar hashtag New Year, New Me. Es negribu visiem teikt, ka es šogad darīšu to, es šogad darīšu to, es pagājušajā gadā darīju to, un es to vairs nekad nedarīšu. Labāk darīt un pēc tam teikt, ka tu to izdarīji. Tieši tāpēc izveidoju šo te video, kā motivēt sevi un kā pareizi iesākt šo te gadu. Es jau varam iesākt savu gadu ļoti labi, un es vēlos padalīties ar to, kā pozitīvi sevi nostādīt. Un es vēlos jums dot padomus, kā tad padarīt šo te gadu labāku. Ceru, ka šis video patiks, vairs nerunāšu, sākam skatīties. Tas iespējams izklausīsies banāli, bet tā kā esam šo gadu iesākuši brienot pa sniegu kupenām, tad izbaudīt ziemas priekus būtu neatņemama gada sākšanas sastāvdaļa. Taču, ja pikošanās un sniega eņģelīšana veidošana nav tavs lauciņš, tad tu tāpat kā es var izmantot sniegu kā perfektu fonu Instagrams bildēm. Mums visiem laikam visnepatīkamākā tēma – istabas kārtošana. Es jums ieteiktu veltīt vienu dienu ģenerālajai istabas kārtošanai. Ja jūs gribat padarīt savu istabu jau nedaudz kārtīgāku, sākat ar gultas kārtošanu. Es varu galvot, ka jums istabā ir palikusi kaut vai viena ziemassvētku dekorācija. Bet ziemassvētki, diemžēl, ir beigušies un laika šīs lietas novākt. Es nezinu, vai tikai man, vai arī jums ir tāda vieta, kur jūs vienkārši metat vis kaut kādas lietas, kurām nav vietas jūsu istabā. Dažādas kastes, bumbas, lietas no vasaras, lietas no rudens. Man tā ir skapja augša. Laiks arī to novākt, Evelīna Malacīte. Kā arī skapja un drēbju kārtošana. Pavisam nesen es organizēju visas savas drēbes un saliku tās trīs kaudzītes. Drēbes, kuras es vairs nenāsāju, kuras man ir pamaz un tās sadot citiem bērniem, kuriem tās ir vajadzīgākas. Drēbes, kuras ir domātas vasarai un tās es novācu citā skapī. Un drēbes, kuras es paslaiku velkāju. Kā arī organizēju mazas lietiņas kā kosmētika un nagulākas, ja jau mēs daram visu. Un, protams, ka skolu grāmatas un skolu burtnīcas. Ticiet man, jūs skolas beigās negribat neatdot kādu grāmatu un pirkt vietā. Tāpēc visu sakārtojam, kā arī jums ir kādi papīri, vecumā aizdarbi vai kontroldarbi, salieciet to vienā kastē, jo jums, piemēram, būs valsts eksāmeni vai gala kontroldarbi, ticiet man, tie ļoti noderēs. Visbeidzot savācam mazas pildspalviņas papīriņas kastītes, kas atrodas jūsu istabā uz grīdas, bet būtu jāatrodas tām miskastē. Visbeidzot izslaukam istabu, to izmazgājam un voilà, gatavs! Sportot un saglabāt sevi labā fiziskā formā ir ļoti svarīgi. Neskaitot sportu skolā, es nodarbojos ar dejošanu 3 reizes nedēļā. Es iesaku jums atrast sporta veidu, kas ir vismaz 2 reizes nedēļā, un palīdzēs jums būt fiziski sagatavotiem. Taču, ja laiks vai citi hobiji liedz jums iespēju potenciāli nodarboties ar sportu, tad to var izdarīt arī mājas apstākļos. Sākt ar ķermeņa iesildīšanu. Iesildat galvu, kaklu, plecus, rokas, kājas un visas saites.
Ja jums nav nejausmas, kādas vingrinājumus tālāk taisīt un kā šie vingrinājumi jums palīdzēs, tad viss, kas jums ir jāizdara, ir jāieraksta YouTube vārds workout. Un tas jums izmetīs dažādas video, kur jums iemācīs dažādas vingrinājumus. Līdz ar to jūs varēsiet skatīties video un pildīt šos vingrinājumus. Ja jūs vēlaties gūt arī rezultātus, es jums iesaku atkārtot šo te māju sportu vairākas reizes nedēļā. Es jums parādīšu manu vienu no mīļākajām pusdienu versijām, kas ir rīsi ar dārzeņiem. Sākt ar to, ka nomazgājat rīsus un tad liek tos vārīties. Tālāk jums būs nepieciešami dažādi dārzeņi un varbūt pat sēnes. Es paņēmu papriku, burkānus, sīpols, olīves un šampiņonus. Sākumā es sarīvēju burkānus un sagriezu visus manus dārzeņus. Kad visi dārzeņi un sēnes ir sagriezti, mēs varam panā ieliet eļļu un tad bērt virsū dārzeņus. Ja jūs dzirdēsiet stipru spakšķošu skaņu, tad es varu galvot, ka jūs visu darat pareizi. Cepiet līdz, viss paliek brūngans un ļoti sulīgs. Tālāk mēs varam pārlikt rīsus lielākā bļodā. Un tagad es darīšu vienu neveselīgu lietu, es pievienošu kečupu. Jūs mani atvainojiet, bet es nezinu, kā varēs rīsus bez kečupa. Taču jūs vēlaties to izveidot par veselīgu, tādēļ es jums iesaku kečupu nepievienot. Tā kā man garšo arī viss asais, es pievienoju tabasko. Tagad atliek pievienot visus mūsu apceptos dārzeņus ar rīsos, visu kārtīgi samaisīt un izbaudīt. Šo ēdienu man iemācīja mamma un kopš tā laikā viņa man to iemācīja, es to nepārtraukti ēdu. Teikas izskatās lūk šādi, jūs parasti varat pasūtīt restorānos, bet es parādīšu, kā to izveidot mājas apstākļos. Jums būs nepieciešama krūze, laims vai citrons, ingvers un pipermētras. Jūs teiksiet, ka pipermētras, kuras ir pašlaik nopērkamas veikalos, nav veselīgas, bet nu, mēs strādāsim ar to, kas ir. Citronu un ingveru sagriežam mazos gabaliņos. Tagad varam uzvārīt ūdeni un tagad varam pievienot krūzē sagriezto ingveru, pipermētru lapiņas un citronu daļiņas. Uzlējam virsū karstu ūdeni un ļaujam tējā ievārīties. Es pat nedaudz piespiedu citronu sulu. Ja jūs esat tikpat liela salduma cienītāja kā es, tad vien karotīti medus neko sliktu neizdarīs, ticiet man. Un nu, varat izbaudīt! Šis video patika un es vēlos uzsākt tādu kā nelielu eksperimentu ar jums. Es gribētu, lai es visi tagad pilnīgi godīgi man uzrakstītu komentāros, kādas ir jūsu jaunā gada apņemšanās. Bet tā kā nevis apņemšanās, ka es tagad kļūšu par veģetārieti, bet tādas nopietnas apņemšanās, kas jums varētu reāli noderēt, kā piemēram sports, regulāri savākt savu istabu un veselīgi ēst un dažādas tādas lietas. Un nākošā gada 2017. gada 1. janvārī jūs atgriezīsieties tieši pie šīta video un atbildēsiet paši savu komentāru, tā kā var atbildēt uz komentāru, jūs atbildēsiet ar to, vai jūs ievērojat šīs jaunā gada apņemšanās. Un tas jums būs pašiem pārbaudījums ar to, ka jūs apsolat to sev, jums arī pierādījums, ka jūs to esam apsolījāt,
Un tad mēs paskatīsimies, cik daudz no jums to izpildīja, cik daudz ne. Es liels paldies, ka skatījāties. Es tiešām vairs ceru, ka neievērošu tik liels paldies, jo man ļoti, ļoti, ļoti jūs pietrūkāt. Mēs tiksimies pavisam drīz. Tiekamies. Atā!